I'll see the light of surety and lightningness. No matter who stay or fail, like Vassal army is on Vassal's guts. No matter who stay or fail, like Vassal army is on Vassal's guts. Vakariņos Kalnsburgā kopā ar Kasparu Andersu 15.23 minūtes turpinājumā otru pusi, pēc tam arī Kalvinas. Mūzikas programma Ceļojums. Pavasari, lāsta, kas stālās, un jāticēt vari, atkal būs tam stāsts. Stās par ielas ceriņu zaru, vēl šo un to. Kāds uz pavasari satiek mīļotu. Atkal saules ildīs, modīs uz tā tāsīs. Tā kā sāpies pildīs, citiem smaidīties. Atkal saules ildīs, modīs uz tā tāsīs. Tā kā sāpies pildīs. Citiem smaidīties, tam stāsts par lielo sapni, un arī ne par ko. Par to, ka jumta kori, kāju putni pārlidot, kā nemiers ar amora būti, uz tavu sirdi krauts. Un tad sajusta vari, kā pavasaras sauc, atkal savu sildīt.